Re, viss ēters ir te! Jā, tātad Anna pierobežo esošie migranti šajās augstajās naktīs salsta, bet savukārt no šīs tavas reportāžas mēs saprotam, ka migrantiem tiek sniegta palīdzība un dažāda veida palīdzība, bet vai arī zināms, cik daudz viņu ir Polijā? Jā, nu jāsaka, ka informācija par to, cik cilvēkiem tiešām izdevies iekļūt šeit Eiropas Savienībā, tā nav viennozīmīga. Piemēram, Vācija apgalvo, ka kopš šīs migrantu krīzes sākuma viņu teritorijā ir iekļuvuši vairāki tūkstoši cilvēki, kas devušies no Baltkrievijas. Polijas varas iestādes apgalvo, ka vairāki simti dienu cenšas iekļūt Polijā, bet nu vairāki desmit arī ir atrasti šeit apkārt esošajos pierobežas mežos. Mēs pārliecinājāmies, ka Mihalovā tur palīdzības sniegta ir vairākiem, un piemēram ugunsdzēsē depo, kuru jūs redzējāt reportāžā, tur ir nakšņojuši vismaz divi migranti. Lūk, tāda ir jaunākā informācija, turpināsim, protams, sekot no šeit. Kā situācija.